ļoti interesantā, ļoti spraigā, ļoti tiešām baudāmā basketbolā BK Ogre beigās izcīna smagu uzvaru par Latvijas universitāti. Uz interesu aicinājis Rinaldu Sirsniņu šīs spēles vienu no galvenajiem varoņiem gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. 15 punkti, 9 bumbas, 7 rezultatīvas piespēles, bet sākumā prasījuši par maču, ar ko izdevās salauzt Latvijas universitātes pretestību. Man jau liekas, ka mēs īsti arī nesalauzām viņu, jo varbūt mums bija kaut mūsu pusē veiksme beigās, jo nu, ļoti smagi gāja cepu no universitātes puišiem. Es domāju, šodien spēle pierādīja, ka viņi ir pelnījuši vietu play-offā. Paliek vēl mači pret VFRI komandu un Jūrmalu, stipras komandas. Kas tavuprāt vēl tās lietas, pie kā jāpiestrādā komandai, lai uzvarētu gan šīs spēles, gan arī būtu gatavi izslēgšanas spēlēm? Zinu, baigi grūti, varbūt teiksim tā, kaut ko uzlabot, ja ir sezonas, regulārās sezonas beigas. Un zemapziņā tomēr sēž tas, ka īsts spēles mums neko nenozīmē. Mēs nevaram ne nokrist zemāk, ja pat ceru, ne uzkāpt augstāk. Tā kā, nu, galvenais ir ar 100% jāiet uz spēli nevar. Tikai šodien, es domāju, varbūt kaut kādā ziņā nenovērtējam pretinieks un bišķi pamīgs iesākām spēli. Tā nevar. Tāpēc arī nu, jābūt priecīgiem par uzvaru. Vai pašiem ir šis pavasara noskaņojums, šis izslēgšanas spēļu noskaņojums? Jā, ļoti gaidām play-off Ogrei pirmā pieredze, tas par to liels prieks. Un tāpēc pat no vienas puses žēl, ka es sanācu, ka šīs spēles tiešām neko neietekmē. Bet skaidrs, ka doma, visiem zemapziņā ir play-offs, bet nu, tā nedrīkst būt jāiet no spēles spēle.